Neskriet klāt katram pretim nācējam, neriet bez nopietna iemesla, neuzklupt citiem suņiem, nemaz nerunājot par uzbrukšanu. Tie ir tikai daži no labas uzvedības noteikumiem ikvienam sunim. Tādēļ neviens vien izvēlas vispārējo paklausību apmācīt suņu skolā. Cik labas un noturīgas ir apgūtās prasmes, palīdz pārbaudīt arī sacensības. Vienas no tādām aizvedītas Skrundā. Stāstīja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Vispirms parādi, kurā redzami visi dalībnieki un neliela iepazīšanās ar sacensību noteikumiem. Gluži kā skolā, arī suņi vispārējās paklausības mācībās ir dažādos līmeņos – kucēni, iesācēji un elite. Katrai grupai arī savi nosacījumi laukumā. Un tad ar novēlējumu esiet viena komanda ar divām sirdīm, sacensības var sākties. Vispārējā paklausība ietver elementārās komandiņas, lai cilvēks var mājās vienkārši pārvaldīt savu suni. Piesaukšana, blakusiešana pilsētās, lai noslogot iemāc arī šķērslīšus, ja kamēr viņš aug, viņam attīstās muskulatūra. Skrundas suņu skolas rīkotajām sacensībām atsaukšies dalībnieki no vairākām skolām. Te startēja dažādu šķirņu, augumu un vecumu četrkājaiņi. Pie Dzintras Šornikovas jauktenīte Kima nonāca 2 mēnešu vecumā no Patvērsmes. Dzintra atzīst, suņi bijuši visu mūžu, bet uz paklausības skolu sākus nākt tikai ar šo, jo iepriekš nav bijis tādas iespējas. Tāpēc, ka lai viņš neaizmirst visu un lai viņš ar citiem sadraudzējis un ir draudzīgs un paklausīgs. Dažādas situācijas ārā var gadīties. Ziniet, jūs ejat, viņš varbūt nepaklausīgs, aizskrien tās pašas mašīnas, ļoti baisi, ka var notriekt, vai ar citiem suņiem varbūt kaut kādas tur kašķi, nekašķi, un gribas zināt, ka suns klausās, nāks pie sevis, būs paklausīgs, un ar viņu būs viskārtība arī drošības ziņā. Apmācīt suni paklausībai vislabāk sāk no 3 mēnešiem, bet to var darīt jebkurā vecumā. Jārēķinās gan, jo ilgāk suņa skološana tiek atlikta, jo grūtāk iemācīt nepieciešamās zināšanas. Nevienmēr suns pie sava saimnieka nonāk pēc piedzimšanas. Tā Dobermanis Falkons pie saivas Eglītes sācis dzīvot 9 mēnešu vecumā. Nav viegli, vajag daudz laika. Man nav viegli. Viņam tas patīk, jo vairāk viņu dresē, jo viņam vairāk tas patīk. Kaut kas jauns. Var redzēt, ka viņš grib, lai viņu apmāca. Zaļais paklājs, kā tēlaini tiek dēvēts sacensību laukums, parāda visu. Tā atzīst tiesneši. Arī šai reizē, kādam īsti prāts nenesās uz komandu izpildi, kāds bija precīzs līdz pēdējam sīkumam. Māka pārvaldīt suni, jo ir ekstremālās situācijas uz ielas, sadzīvē, jebkurā vietā. Tāpēc tagad ir arī jau pārstrādāt dzīvnieku aizsardzības likumu, kur būs no 1. janvāra plānojās vaisas darba suņiem. Viņi nevarēs vairs vaisas darbu nodarboties, kamēr nebūs izgājuši skolu. Instruktori atzīst, ka paklausība būtu jāmācās jebkuram sunim, arī šķietami miermīlīgam un augumā maziņam. Bet sacensības paklausībā, kas ir kā sava veida eksāmens gan sunim, gan saimniekam, notiek daudz viet Latvijā. Oi, buķiņa! Ieva Benefelde, Lants Pešovičs, Skrundas televīzija. Oi.